Vieta, kur strādās Baltijas labākie zinātnieki un radīs produktu, kas palielinās eksportu un nesīs Latvijas vārdu pasaulē. Tā par šodien atklāto biotehnoloģiju korpusu izsakās gan zinātnieki, gan nozares eksperti. Organiskās sintēzes institūtā šodien durvis vēra laboratorijas, kurās varēs nodrošināt pilnu agrīno zāļvielu atklāšanas un izpētes ciklu. Plašāk Aizkīnces reportāžā. 4 gadi, 4,5 miljoni eiro, no kuriem Lauvas tiesa ir ERAF ieguldījums, un šodien beidzot svinīga atklāšana, kad pat pragmatiskiem zinātniekiem grūti valdīt emocijas, zinot, ka turpmāk jaunu zāļu meklēšana notiks šim mērķim izcil piemērotās telpās un vidē. No šeienas nāks jauni cilvēki, kas nesīs Latvijas vārdu pasaulē, nāks jauni produkti, kas palielinās eksportu, un mums visiem būs labāk, jo zāles kādreiz katram ir vajadzīgs. Apsveicu jūs, kolēgi! Mēs 4 gadus smagi strādājām, lai sagaidītu šo dienu, un esam bezgalīgi laimīgi, ka beidzot varam atklāt šo ēku. Tas prasīja daudz darba un daudz ieguldījumu, daudz kaislas. Jaunā korpusa divos stāvos izvietotas laboratorijas, kur zinātnieki varēs veikt visaugstākā līmeņa pētījumus. Šeit būs iespēja iegūt zāļvielu, izveidē nepieciešamos bioloģiski nozīmīgos proteīnus un audu inženierijai vajadzīgos biomateriālus. Taču pirmais pētījums patiesībā būs nevis par zālēm, bet enzīmiem. Enzīmu inženierija, un mums ir savas izstrādes arī par to, kā mēs varētu izmantot enzīmus, piemēram, biodegradablu plastmasu noārdīšanai. Šī laboratorija gan dos ieguldījumu fundamentālā zinātnes attīstībā, tas ir starptautiskās publikācijās, gan pēc kaut kāda laika es esmu pārliecināts, ka tas būs nozīmīgi arī kā jaunu produktu radīšanas iespējas Latvijā. Organiskās sintēzes institūts ir lielākais jaunu medikamentu izstrādes un pētniecības centrs visā Baltijā. 2020. Gadā mūsu pašu farmaceitiskā kompānija Grindex pabeidza klinisko pētījumu pirmo fāzi vienam oriģināla preparātam. Tajā pašā gadā kopā ar starptautiskiem partneriem mēs klinisko pētījumu pirmajā fāzē ievadījām vienu jaunu antibiotiku. Nu, tas ir tas, kas ir pēdējo gadu sasniegums. Līdz šim šeit radītas 18 oriģinālas zāļu vielas, piemēram, pretvēža preparāti vai pasaules slavu iegūšais mildranāts. Aikīnca, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.